šajās liesmās kādas domas, ja tās nav bijušas īpaši labas. Skatieties, kā iekvēlojas nākamais gads, kaut tā nav jaunais gads, bet Jāņi vienmēr ir atskaites punkts vasaras figu. Nāks rīts, uzlaks saule, un būs jau jauna diena, un līgas sveiks Jāņus. Bet mēs, protams, turpināsim balēt līdz pat rīta desmai un būtas. Šobrīd mēs visi varam vērot, kā tad tiek iedeņšīs svētku ugunskot šeit, 11. novembra, Krasmalā. Ja kādai meitai vēl vai puisim palicis iepriekšējā gada Jāņu vainags, tad metiet tos liesmās, lai viss vecais beidzās un jaunais sākās. Šobrīd atvadīsimies no saules, ko līdz rīta gaismai mums aizvietos dzīvā uguns. Jāņu nakts ugunī mēs sadedzinām arī visas savas nebūšanas, sliktās domas, lai sauli un Jāņu dienu varētu sagaidīt viegli, priecīgi un ar līksmu sirdi. Un nu, kad ir Jāņu uguns, kurš ir aizdegts, es domāju, mēs varam turpināt šo līksmo bali līdz pat rītā gaismai. Šobrīd katrs izvēlās, vai gribat iet uz daļču klubu, vai gribat iet uz lielo sadziedāšanās telti. Uz šīs skatuves Itars Busulis un abonamenta orķestris pēc neilga brīža. DJs Kaspars Savļēsis. Lai lustīga līgošana! Līgo!